Es no sākuma neesmu vēlējis piedalīties šajā filmā. Tāpēc arī viņš viens no iemesliem, kāpēc tik ilgi viņa filmē, tāpēc, ka es nemaz nevēlējos piedalīties īsti šajā filmā. Pat sākotnēji, tad, kad viņai bija pavisam cits mērķis šeit filmē. Jā, kā veidot par musulmaņiem, kas pieņem konvertīti, tie saucamie, kas pieņem islama reliģiju. Un tad nācās piedalīties tikai tāpēc, lai tiktu vaļā no šiem visiem pārpratumiem un no tā, ka cilvēki tavā vietā izdomā par tevi to, ko tu patiesībā kas nav tava pārliecība un ko tu nedari, lai cilvēki nefantazē. Tikai jāsaprot, ka šis te ilgstošais islāma reliģijas arī varbūt nomelnošanas mēģinājumi un demonizēšana, un kas tiek plaši izplatīta masu medijos, viņi ir radījusi vienkārši tādu alerģiju pret visām šīm kamerām un daudzas. Tāpēc islāma ticīgiem ieraugot to, viņi vienkārši vairās no tā. Un tāpēc mēs pilnīgi noteikti esam ļoti atvērta kopiena. Jebkurš, kas te ir bijis kādreiz pie mums un pats ar mums runājies un uzdevis jautājumus, to var apliecināt. Diemžēl tieši šie cilvēki, lai cik tas būtu jocīgi, kuri tik tiešām pie mums ir bijuši, viņi ir gaužā maz. Ceru, ka šī te filma, lai vienalga, lai kāda viņa būtu, kad viņi atkal dos kaut kādu impulsu, kas, lai cilvēki sapurinātu cilvēkus, lai viņi atkal sāktu domāt un jautāt, un lai mēs veidot šīs te dzīvās attiecības, lai kļūtu patiešām neatkarīgi un brīvi, jo mēs neesam brīvi tā vēl joprojām. Šagad mūsdienās verdzība ir daudz smalkāka un varbūt kādam grūtāk pamanām. Kalpojam paši savām iegribām un kaislībām. Un mums liekas, ka mēs esam brīvi, bet tā nav patiesa brīvība. Patiesa brīvība tad, kad cilvēks viņš kalpo savam radītājam. Un viņš zina, ko radītājs no viņa grib, un viņš cenšās to darīt. Un tad viņš tiešām atrodās uz taisnā un pareiza ceļa. Un viņam nav ne no kā jābaidās, ne par ko jāpārdzīvo īsti. Jo viņš zina, kāpēc viņš dzīvo. Un tāpēc es novēlu cilvēkiem sasniegt patiesu brīvību.